Sveiki, labdien! Vai kā pie mūsu Latgaļā vasaļi? Man no bērnības ir paticis darbs laukos. Aizgāju mācīties Malnavas koledžā. Protams, skolas laikā ar lielu centību neizcēlos, bet skolotāji spēja mani ieinteresēt. Īpaši man patika praktiskās nodarbības saimniecībās. Pēc Malnavas koledžas absolvēšanas nodibināju savu piemājas saimniecību, kurā bija 8 laucamās govis un 30 hektāri zemes. Saimniekojot sapratu, ka ir jāmāk vēl daudz kas cits, un tādēļ arī iestājos Latvijas lauksaimniecības universitātē, lauksaimniecības fakultātē. Lai samazinātu saimniecības izmaksas, nolēmu apgūt zināšanas Bebrenes tehnikumā, kurā ieguvu mākslīgās apsēklošanas tehnikas certifikātu un veterinārā ārsta palīgā specialitāti. Šobrīd mūsu saimniecībā ir 30 laucamas govis un apsaimniekojam apmēram 100 hektārus zemes. Protams, mēģinam arī realizēt dažādus projektus, un viens no tiem ir ieguldījumi materiālajos akcijos. Caur šo projektu mēs iegādājāmies jaunu ruļļu presi upļau mašīnu. Ar Kristīnu iepazinos Malnavas koledžā. Un arī es Malnavas koledžā esmu apguvusi vairākas specialitātes, un tās ir lopkopības tehniķis, augkopības tehniķis, kā arī finanšu darbinieks. Un visas šīs specialitātes man ir īpaši noderējušas mūsu saimniecībā. Kā arī tagad, turpinām veiksmīgi kopā saimniekot. Lai arī jums izdodas!